Čau! Šodien tu skaties pēdējo video sēriju par finansēm jaunatnes organizācijās. Iekārtojamies nedaudz ērtāk un šodien es tev pastāstīšu, kā pašrocīgi sagatavot gada pārskatu. Es ceru, ka visu pastāstīšu tev viegli un saprotami, taču, ja kaut kas nebūs skaidrs, atstāj zem video komentārus un es tev uz tiem atbildēšu. Tātad, ko mēs jau zinām? Mēs zinām to, ka grāmatvedības uzskaiti tu vari veikt vienkāršā un divkāršā ierakstu sistēmā. Ja tavi organizācijas saimnieciskās darbības ieņēmumi ir mazāk par 40 000 eiro, tad tu grāmatvedības uzskaiti vari veikt vienkāršā ierakstu sistēmā. Šajā gadījumā gada pārskats sastāvēs no ieņēmumu un izdevumu pārskata, ziedojumu un dāvinājumu pārskata un detalizētas informācijas par ziedojumu un dāvinājumu izlietojumu. Taču, lai tiktu līdz gada pārskata sastādīšanai, vispirms visi ieņēmumi un izdevumi ir jāreģistrē ieņēmumu un izdevumu žurnālā. Vēlreiz atgādināšu, ka pie vienkāršās ierakstu sistēmas mēs ieņēmumus uzskaitam tad, kad tie reāli ir ienākuši bankas kontā, un izdevumus uzskaitam tad, kad tie reāli ir izgājuši ārā no bankas konta. Tas nozīmē to, ka šo žurnālu mēs aizpildam balstoties uz bankas konta izdruku. Un mēs zinām arī to, ka katram ierakstam bankas konta izdrukā ir apakšā cits attaisnojuma dokuments. Neaizmirstam par tiem. Atgādinu, ka šeit nevarēsim vienkārši pārrakstīt bankas konta izdruku. Ja tu izmanto skaidrs naudas darījumus un kases ieņēmumu un izdevumu orderus, šajā žurnālā reģistrēs arī tos. Es tev ļoti īsi pastāstīšu, kā šo žurnālu aizpildīt, bet detalizētu informāciju skaties valsts ieņēmumu dienesta metodiskajos materiālos. Žurnāla kreisajā pusē tu veic ierakstus par saņemto naudu un atzīmē, ka tā ir saņemta bankas kontā. Žurnāla labajā pusē tu redzi ieņēmumu un izdevumu sadaļu, kas ir sadalīta atbilstoši ieņēmumu un izdevumu pārskatam, par kuru mēs esam runājuši iepriekš. Manā piemērā Jānis ir iemaksājis biedru naudu 10 eiro bankas kontā, kurus es norādu pie bankas konta saņemtās naudas un vēl papildus ieņēmumu sadaļā zem biedru naudām. Attiecīgi, ja esi saņēmis projekta līdzekļus, tos tu norādīsi bankas sadaļā pie saņemtās naudas, kā arī ieņēmumu sadaļā zem projektu līdzekļiem. Tieši tāpat tu darīsi ar izdevumiem. Ja esi samaksājis darba algu nodokļus vai citus izdevumus, tos tu norādīsi bankas sadaļā pie izsniegtās naudas un arī attiecīgajā izdevumu sadaļā. Lai sastādītu ieņēmumu un izdevumu pārskatu valsts ieņēmumu dienesta vajadzībām, ņem talkā žurnāla ieņēmumu un izdevumu sadaļu. Excel ir burvīgs ar to, ka būs saskaitījis kopā visus ciparus un tev atliks tikai pārrakstīt gala rezultātu. Jebkurā gadījumā nepaļaujies tikai uz Exceli un pārbaudi, vai visas formulas ir ievadītas pareizi, kā arī vai visi ieraksti ir veikti. Lūk, tu redzēsi mazu špikarīti, kā ieņēmumu un izdevumu žurnāls sasaucas kopā ar ieņēmumu un izdevumu pārskatu. Tev obligāti nav jāizmanto Excelis. Tu vari izmantot arī kādu no grāmatvedības programmām, kas piedāvā vienkāršā ierakstu uzskaites sistēmu. Tādā gadījumā tev tikai jāapgūst konkrētās programmas specifika. Ieteikumu grāmatvedības programmai tu vari atrast zem video, taču ja tev ir vēl kāda programma, kuru var izmantot šādā nolūkā, lūdzu padalies komentāros, gan jau kādam citam arī tas noderēs. Vēlos piebilst. Ja tava organizācija ir saņēmusi ziedojumus, tad pie gada pārskata sastādīšanas ir nepieciešams sastādīt arī ziedojumu pārskatu. Tādēļ papildus vari taisīt saņemto ziedotāju sarakstu pēc šādām kategorijām. Nu lūk, mēs esam apskatījuši, kā no vienkāršā ieraksta sistēmas mēs varam tikt līdz gada pārskata sagatavošanai. Taču šis bija ļoti vienkāršs piemērs un neaizmirsti, ka katrai organizācijai gada laikā var būt bijuši kādi specifiski un īpaši notikumi, kuri būtu jāņem vērā. Es jau minēju, ja tavi saimnieciskās darbības ieņēmumi ir virs 40 000 eiro, tad grāmatvedības uzskaiti jāveic divkāršā ieraksta sistēmā. Šajā gadījumā gada pārskats sastāvēs no bilances, ieņēmumu un izdevumu pārskata, ziedojumu un dāvinājumu pārskata, kā arī no detalizētas informācijas par izlietotajiem ziedojumiem un dāvinājumiem. Tas nozīmē, ka grāmatvedības uzskaitē mēs izmantojam grāmatvedības kontu plānu un grāmatvedības kontus. Tās ir kā mazas kastītes, kurās mēs grupējam ieņēmumus, izdevumus, saņemtos un izrakstītos rēķinus un visas samaksas.
Turklāt atšķirība no vienkāršā ieraksta sistēmas ir tā, ka mēs vienu ciparu ierakstam viena konta debetā un otra konta kredītā. Tādā veidā arī izveidojas divkāršais ieraksts. Grāmatvedības konti ir iedalīti 8 grupās, kuri gada laikā tiek apkopoti virsgrāmatā. No šīs virsgrāmatas mēs sagatavojam bilanci un ieņēmumu un izdevumu pārskatu. Te tu redzi ļoti vienkāršu ieskatu virsgrāmatā ar izdomātiem cipariem. Katrai organizācijai kontu nosaukumi un kontu daudzums var atšķirties. Šeit esmu iekļāvusi tikai dažus būtiskākos, lai tu vari redzēt, kā tas viss izskatās. Bilanci tu sagatavoji izmantojot kontus no 1. Līdz 5. Kontu grupai. Savukārt ieņēmumu un izdevumu pārskatu tu sagatavoji izmantojot kontus no 6. Līdz 7. Grupai. 6. Kontu grupā ir uzskaitīti visi tavi ieņēmumi, un te tu vari redzēt, kur šie ieņēmumi parādīsies ieņēmumu un izdevumu pārskatā. 7. Kontu grupā ir uzskaitīti visi tavi izdevumi, un te būs arī špikerīts, kur tos norādīt ieņēmumu izdevumu pārskatā. Šis ir vispārīgs ieskats, kā komplektēt bilanci un ieņēmumu un izdevumu pārskatu. Lai šo visu apgūtu, diemžēl nepietiks ar dažām minūtēm YouTube, bet tu vismaz esi redzējis, kā tas izskatās. Ja tomēr tev ir nepieciešamība pēc divkāršā ieraksta sistēmas, iesaku tev pamācīties kādos grāmatvedības kursos vai uzticēt finanses grāmatvedim. Paldies, ka skaties! Šī bija pēdējā sērija par finansēm jaunatnes organizācijā. Ja tev vēl ir jautājumi, Kaņieris piedāvā saņemt bezmaksas konsultāciju pie manis. 5, kas pieteiksies, rakstot uz Kaņiera ēpastu. Lai veicas!